Pašlaik vairāk nekā pusē no aptuveni 600 pasta nodaļām ir mainīta apkalpošanas kārtība. Saīsināts darba laiks un pastnieki pakalpojums klientiem sniedz viņu dzīvesvietās. Visbiežāk pārmaiņas skar lauku reģionus, kur straujāk mazinās iedzīvotāju skaits un arī pazeminās pieprasījums pēc sūtījumu veikšanas, preses izdevumu piegādes un pensiju izmaksām. No Rēzeknes novada pagastiem turpina Ausma Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Regīna Ruža Silmalas pagastā Rēzeknes novadā ir pasniece aptuveni 4 gadus. Kopā ar ģimeni saimnieko turpat arī lauku īpašumā, bet ik rītu mēro vairāk nekā 100 km uz klientu mājām Ružinas apkārtnē. Šeit pirms 2 mēnešiem pasta nodaļai saīsināts darba laiks, jo strauji mazinās iedzīvotāju interese pat par tradicionāliem pasta pakalpojumiem – maksājumu veikšanu, pensiju un laikrakstu piegādi. Mazinās pat ruskē, jā. Nav tā, kā bija pirms 4 un kā tagad. Kā iedzīvotāju trēgie, kur not kā izataisās? Nu, nezinu. Man neko nesaka. Šeit Ružinā stundu sēžu, bet tagad sēdēšu no 11. Un 12. Patīk kādam. 5, 6, 7, 8 pat. E-komercijas sūtījumu šodien viņš var pasūtīt internetā, un viņam piegādās uz mājām kurjers, vai kurjers ievedīs pakumātā. Protams, vēstules mēs rakstam arvien mazāk un ir ēpasti un ir daudz citu saziņu kanālu. Un preses piegāde, diemžēl, arī samazināšu. Tas būs varbūt tādā, nu, ne pirmās nepieciešamības prece. Šobrīd Latvijā ir 614 pasta pakalpojumu sniegšanas vietas, no kurām teju 200 darbojas pilnā apjomā, 54 pasniegs atrodas kādu konkrētu laiku, bet 367 vietās pasnieki visus nodaļās pieejamos pakalpojumus sniedz pēc izsaukuma dzīves vietā. Lauku reģionu iedzīvotāji atzīst, ka turpmāk ir jāsaglabā vismaz šādas iespējas. Ļoti svarīgi, patamuši tu jaunā privozīti. Ļoti svarīgi, tāpēc, ka viņi atved gan laikrakstus, gan pensiju un arī dažādas preces. Mums ir laba pasniece, Malacis ļoti labi apkalpo. Pasniekus mēs mīlam, ja arī viņiem vairs nebūs darba, būs pavisam slikti. Pasniekiem gan biežāka došanās uz klientu mājām sagādā raizes, ceļu stāvoklis neapmierinošs un bieži vien tos jebkuros laika apstākļos jāmēro pašiem ar savu auto. Pavasarī grilti ceļi. Viena reizi īpuksē un iztumīt brauc to logu. Mūsu mērķis nav samazināt nodaļas. Mūsu mērķis ir strādāt ar peļņu un strādāt efektīvi. Uzturēt nodaļu, kurā ienāk ar vien mazāk klienti pēc produktiem, ko mēs piedāvājam, ir nerentabli. Uzņēmuma Latvijas pasts vadība ievērojusi, ka tur, kur darba laiks pasta nodaļās tiek saīsināts, pieprasījums pēc pakalpojumiem krītas vēl straujāk un ātri vien jāpāriet pie tā formāta, kur pasniegs dodas pie klienta uz mājām. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.